Jūs noteikti varat stādīties priekšā, ko tik visu interesantu nevar pagatavot no koka. Slēpes, ragaviņas, mēbeles, ratus un ko tik vēl ne. Bet mūsu nākamajā stāstā es vēlos jums parādīt, ko patiesi inovatīvu un ļoti praktisku. Palete ir izgatavojums, uz kura tiek uzkrauta jebkāda prece ar nolūku to iekraut transporta līdzeklī, pārvietot pa noliktavu vai transportēt pa dzelzceļu vai jūru. Paletes konstrukcija ir veidota tā, lai to varētu viegli paņemt ar iekraušanas iekārtu. Tās nav dārgas, tāpēc plaši izmantojamas celtniecībā un citviet. Paletes izmanto ļoti plaši un pamatā izmanto no koka, jo plastikāta paletes, cik es saprotu, neatbilst prasībām vai ko no higieniskā viedokļa. Bet koku paletes viņas nav arī dārgas. Un pielietojams ir ļoti plaši. Sākot no pārtikas rūpniecība, metalurģiskā rūpniecība, zivsaimniecībā daudz. Kas to būtu domājis, ka vizuāli tik vienkāršas koka konstrukcijas kā paletes izgatavošanai ir nepieciešama pietiekami liela ražotne un liela cilvēku komanda? Zemnieku saimniecība Ciemgaļa Turlavas pagastā izveidojās likvidējoties vietējai paju sabiedrībai. Aptuveni pirms 15 gadiem savu darbu šeit uzsāka kokzāģētava. Bet jau 10 gadus vēlāk saimniekiem radās doma attīstīt palešu ražošanas biznesu. Laika gaitā izveidotas 2 zāģētavas, 3 naglotavas un mehāniskais centrs. Uzņēmuma jaudas ļauj saražot līdz pat 3000 paletēm dienā. Tās realizē gan vietējā tirgū, gan eksportē uz Eiropas valstīm. Līdz ar to ražotne konkurenci nejūt, jo tā ir elastīga piedāvājumā un ražo dažāda izmēra paletes, nevis tikai vienu standarta izmēru, kā lielākoties tas notiek citviet. Uzņēmumā nodarbināti aptuveni 100 cilvēki, no kuriem 30% ir sievietes. Kā stāsta saimnieks, darbinieces sievietes ir apzinīgākas, un pārējie stiprā dzimuma pārstāvji viņas klausa. Šāds komandas darbs ļauj izveidot kvalitatīvu produktu, un izrādās paleti salikt kopā nav 1 un 2, jeb sanaglot dažus dēlīšus. Tāpēc izsakosim tām, kā tas notiek. Koksni paletē piegādā no cirsmas, ko paši pērk un zāģē. Koku materiālu iepērk arī no vietējiem piegādātājiem. Atvestos koka baļķus ierpina kokzāģētavas cehā, tad pēc noteikti izmērtos sazāģē tādās kā biezās šķēlēs ar horizontālo lenzāģi. Tiek iegūts ļoti biezs dēlis, kuru nepieciešams sazāģēt pēc noteikta izmēra. Tad nozāģēt sānu malu, lai tālāk nogrieztie dēlīši būtu taisni. Tālāk sagatavi laiž cauri atbilstošiem vertikāliem lenzāģiem, kas paredzēti brusu vai pālešu dēlīšu sagatavošanai. Koksnes atlikums iet uz pārstrādi šķeldai. Savukārt gatavos dēlīšus sazāģē pēc izmēriem atkarībā no paletes lieluma. Palešu izmēri ir dažādi. Ciemgaļa ražo ap 30 veidiem. Šobrīd top 600 x 800 mm liela palete. Kad dēlīši sazāģēti, operators tos ar nazi notīra no mizām un saliek promvešanai uz naglotavu. Blakus ēkā naglo iepriekš sazāģētos dēlīšus, līdz top gatava palete. Lai sanaglotu paleti, to liek speciālā palešu formā, kurā top pamats. Kad tas gatavs, klāt pienaglo arī pārējās daļas. Naglošanu veic ar pneimatisko pistoli. Palete sastāv no 5 gariem virsējiem dēļiem, 6 balsta klucīšiem, 3 šķērsdēļiem un 3 kāju dēļiem. Gatavās paletes nogādā noliktavā, kurā no tām nopūš liekās skaidas. Tad tās sapako, krauj mašīnā un nogādā klientam. Izrādās, ka pēc kvalitātes paletes iedalās pirmās un otrās šķiras izgatavojumā. Atšķirība ir dēļu kvalitātē. Pirmās šķiras paletēm būs labākas kvalitātes dēļi, bet otrās šķiras paletes ir lietojamas vienreiz. Pēc klientu vēlmēm paletes arī mēdz termiski apstrādāt. Proti paleti pusstundu kaltēs 60 grādu temperatūrā, lai iznīdētu kokā esošās baktērijas. Tādas paletes pamatā nepieciešamas pārtikas rūpniecībā. Šādi apstrādātām paletēm sazāģētos klucīšus apzīmogo ar speciālu gāzes iekārtu. Tā iededzina zemnieku saimniecības Ciemgaļa augu aizsardzības dienesta piešķirto reģistrācijas numuru, kas apliecina, ka paletēm veikta termiskā apstrāde. Paletes ir izturīgi, tas ir atkarīgs no dēlīšu biezuma, klucīšu izmēriem, un paletes šķirojās, kādu klients pieprasa, vai viņš to paleti grib izmantot, uzkraujot tur 500 kg vai 600, 750. Ir paletes, ko kraujās 1,5 tonna. Tur ir, protams, biezāks dēlīts. Izturīgākās paletes ir no priedes un egles, bet lētākās ir no apses. Taču tās var izgatavot arī no bērza un alkšņa. Tie visi ir izmantojamie Latvijas resursi, un Ciemgaļu saimnieks ir gandarīts, ka var
ražot Latvijā. Ražot Latvijā? Protams, nav. Ražot Latvijā mums jau pastāv ārprātīgas iespējas, vajag viņus izmantot un, kā teikt, tikai uz priekšu.